haben Videos. Klar. Pagaidiet, vēl papildē. Aksu, līdz tam mirklim, ko tu divreiz ieraus headā filmē. Nu, saprot, lai varētu, nu, redzēt tā tehniku. Nu! Kādas varētu būt? Es tev saku, es nevaru tā īstā. Viņš man headā. Un tu, viņš jau man tev sīk. Pagaidiet, vēl vienu reizi headshot vajadzīt. Ja vēl reiz tev būs hečis, es tev saku. Oi! Nē, tad tu toču noiš. Oi! Man nogalnā jau no sāna. Nu, vēl! Nu, tagad aizsūt. Nu, davai vēl! Vēl vien reizi. Kaut vai vēl divas. Nu, tas tā. Vēl vienu, jo es nepaspēju. Ne, YouTube'ā ieliksi. Nu, ieliec YouTube'ā. Ej, kas tas stāna pa mani? Viņam ir... Viņš tā caur sienu, kā? Caur sienu man čels vienkārši tēmē pa mani. Viņam ir VH, viņš... Nu, sūti! VH, off, davai! Ja viņš tagad man nogalnās ar VH, es tevi iepārstu. Paskatīju!